Okay. Čau visiem, čau visiem, čau Lauma. Čau. Mums šodien ciemos ir atkal viens fantastisks cilvēks, fantastisks sievietes vārdā Lauma, nodarbojās ar atkal ar fantastiskām lietām, vai ne? Es tik daudz reizes pateicu fantastiski vienā teikumā. Lauma, pastāsti nedaudz par sevi. Kas tās ir tās foršās lietas, ar ko tu nodarbojies? Jo tas, ko tu dari, ir tiešām, tiešām unikāli. Nu tā, es pat samuls. Vai ne, tāds pieteikums. Aha. Šodien īstenībā ārkārtīgi daudz komplimenti, vispār tāda diena forša. Bet tā tad, galvenā man lietas esmu mamma, trīs bērniem. Mm-hmm. Es to uzskatu par savu sasniegumu, tas ir tas, ko man patīk darīt. Es esmu bērndārza audzinātāja, strādāju bērndārzā jau 7. Vai pat 8. Gadu. Nu, kaut kāds laiciņš jau ir. Mācos par pirmās emocionālās palīdzības atbalsta mammu, kas ir PEP mamma atbalstā, mammas, kurām ir bērniņi no dzimšanas līdz 3 gadu vecumam. Nu, tā iet pie mammas ciemos vai šajā brīdī sazvanās Zoomā un tā kā palīdz mammai atrisināt kaut kādu sasāpējušo lietu, izrunāties vai noskaidrot kaut kādus faktus, kas mammu uztrauc. Vai tas notiek individuāli vai grupās vai kāds? Gan. Gan. Jā, varbūt gan individuāli, varbūt arī grupu terapijas kaut kāds. Nu, nevis terapija, bet satikšanās drīzāk. Mm-hmm. Bet tad tās satikšanās notiek ar mamām, kurām ir līdzīgi vecuma bērniņi. Jā. Nu, tas ir nu, tā kā jaunajām māmiņām, ja, kurām nu, pirmais bērns, visticamāk, ne tikai pirmais bērns, arī trešais un piektais, un katrā īstenībā dzīves posmā, katrā reizē, kad tu esi vecāks, tad tu to dari pirmo reizi. Piemēram, es šobrīd esmu pirmo reizi mūžā 11-gadīga bērna mamma, 4-gadnieces mamma un 2-gadnieka mamma. Jā, tā ir taisnība, jā. Tas nav tavs pirmais bērns, tev ir jāskatās tā kā, nu, tā kā Lauma teica, es arī pret savu meitiņu tagad arī tieši tā patās cenšos domāt, tieši tā kā tu tikko pateici, es esmu tikko kļūst par 6-gadīgs meitas tēvu. Yeah. Tā kā viņai dzimšanas dienā es gribu jau domāt, es esmu tikko kļūst par 7-gadīgs meitas tēvu. Kā man ir jārunā, kā man ir jāuzvedās, jāpalas grāmatu, kā runā 7-gadnieks, vai ne? Mm-hmm. Jā, tā ir rītīgi forša mentalitāte, ko tu tikko pateici. Nevis tas ir tavs pirmais bērns, bet tavs, nu, tev jāskatās tieši par gadiem, jo bērniem mainās tie periodi, kā viņi tā kā uzvedās, kā viņi runā. Piemēram, man ir periods, kad viņi grib nedaudz vairāk mūs, tad viņi grib mazāk mūs, tad viņi grib pie omas vairāk, tagad vairāk pie mums, un tad visu laiku tās lietas mainās, un tad tev vienkārši jāspēj adaptēties, jo tas bērns pilnīgi katrā vecumā ir nedaudz savādāks. Mm-hmm. Jo mazāks bērns, jo ātrāk tas viss mainās, jā. Jā, ka bērns ir lielāks, tad tas saucamais krīzes posms ir bišķiņ garāks. Kas ir krīzes posms? Kā lai tev to izstāst? Krīze ir tas moments, ka kaut kas mainās. Tas nav slikti, jā. Tu jau saka 2-gadnieka krīze, jā. Mm-hmm. Tas bērns sāk apzināties pats sevi, viņam sākās es periods, es pats, un tajā momentā, kad viņš saprot, ka viņš to pats nevar izdarīt, tad viņam sākās visi tie saucamie niķi un kašķi, un tad vecākam gribas palīdzēt, bet bērns neļauj un tā tālāk, jā. Jā. Nu, tā kā, un tā pirmā krīze cilvēka mūžā ir piedzimšana, pēdējā krīze ir nomiršana. Un tad bērniņš ir maziņš, tad viņš sāk velties, jā, tas atkal ir kaut kāds maziņš, tas krīzes posmiņš, tad viņš paliek lielāks atkal ceļās stāvs, un pēc katras krīzes notiek kaut kāda lielāka attīstība. Tā kā liekas, ka nekas nenotiek, jā, bērns stāv uz vietas un ak šausmas, tur kaimiņienē jau viņš jau runā teikumos un deklamē tur dzejoļus, jā, un manējies neko, tad uznāk viņam kaut kāds dažas nedēļas kašķis šausmīgs un viss, un viņš jau arī visu māk un tā tālāk. Tā kā. Man tas īstenībā tas Es posms bija vislabākais. Viņi kaļļuks man visu laiku, es, lūdzu. Mm-hmm. Un man visu laiku bija tas, ka, nu cik ilgi es teikšu, nē, nevaras. Ej un apdedzinies, ej pamēģini, kā ir. Nu, es jau neliku viņai, protams, nu, rokas likt uz karstas plīts vai kontaktā, bet nē, ej pamēģini. Viņi saka, es pati, lūdzu. Bet es stāvu blakus, gatavs ķert, ja nu vajag. Mm-hmm. Bet es ļāvu to, nu, to posmu es baigi neaizliedzu. Jā, par to attīstības posmu katram bērnam tas ir savādāks, un cits tur staigā, nezinu, gada laikā, cits varbūt tās bišķiņu vēlāk, un tas, nu, es redzēju, ka cilvēki, nu, tā kā savā starpā, nu, mammas, nu, tā kā aprunā cits mammas, ka tam bērns tas vēl nerunā, vēl nestaigā, un tad vai viņam viss ir kārtībā. Jā, tas gan baigi nesmuk īstenībā, tā ir. Tā ir, bet īstenībā tas ir tāpēc ne jau par to citu mammu, tas ir stāsts. Tas ir stāsts par to mammu, kur aprunā, jo viņai ir iekšēji tas, ka, nu, ka viņa pacēja savu pašapziņu. Yeah. Cilvēks, kuram ir augsta pašapziņa, viņš nevienu neaprunā. Un tas pats ar pieaugušajiem. Tā sieviete, kura aprunāt varbūt tos citu mammu un citu bērnu, tad īstenībā viņai ir problēmas ar to, nu, to tā kā kāds bija tas vārds pašvērtība, jā, nu tā varētu teikt, jā, okay. jo es esmu apmierināta ar savu dzīvi un es
man nav svarīgi aprunāt kādu citu. Es pastāstu, o jā, nu, tur iespējams tam bērnam ir, tai mammai bijuši grūtas dzemdības, varbūt tāpēc tas bērns ir, nu, nedaudz lēnāks attīstībā. Varbūt viņam temperaments ir, nu, lēnāks, varbūt viņš pats ir lēnāks un mierīgāks, ja? Ne jau tāpēc, o, tur uzreiz ir 100% kaut kādas problēmas, vai vecāki mājās ar bērnu nestrādā. Nu, katrs gadījums ir individuāls, tāpat arī, nu, tajā attīstības posmi, sensitīvie posmi, kurā momentā notiek vislielākā attīstība tam bērnam, viņi plus mīnus grāmatā ir sarindoti jau, nu, aptuveni, kāpēc kāds jābūt, bet tomēr katrs bērns ir savādāks. Nu, tā teorija nevienmēr iet 100% ar praksi vienlaicīgi. Yeah. Kas ir lietas, kas liek tev skatīties, jo, zin kā, man liekas, ka kā vecāki mēs esam ļoti iekšā savā tajā vecāku burbulītī. Un kā vispār, kā mums kā vecākiem, nu, es arī tagad kā tētis, un, kā man jāskatās no malas? Tās lietas, kuras es daru, kā man ir jāsāk vērtēt to, vai es patiesībā daru pareizi vai nepareizi, vai man tiešām vienmēr ir jāklaus grāmatai vai sirdsbalsī, vai kā, lai es paskatos no malas. Jo, ja tā, kad tu esi iekšā tajā visā, tu jau neredzi. Tu esi it kā aizņemts. Zin kā, iedošu labu piemēru. Mēs varbūt tās, es sēžu, piemēram, blakus istabā, un es dzirdu, piemēram, varbūt tās, Rūta teiks bērnam, nevajag, un es to dzirdu, varbūt tās trešo reizi, Vai tu tiešām nevajag? Un tad tieši pretēji varbūt tās rūts sēž kaut kur un es saku, nevajag. Un es pats to nejūtu, bet tas cilvēks, kas blakus ir, tiešām to jūt. Kā mums pašiem kā vecākiem sāk apzināties un redzēt tās lietas, kuras mēs darām nepareizi? Un kā vispār zināt, kas ir pareizi un nepareizi? Jo, jautājums, kas tev ir pareizi un kas tev ir nepareizi? Jā, vai tiešām sakot grāmatai ir tiešām pareizes laika? Nu, ja tu jūties tā drošāk, tad jā. Tāpēc, ka tu apmierini to, ka tās ir tavas zināšanas vai... Nu, ka, nē, no, ka nē, tu iegūsti tās zināšanas? Nē, ja es jūtos droši, ja es ticu šajam te konkrētam kaut kādam modelim, kā audzināt bērnu, tad es viņu audzinu tajā modelī, kas man liekas pašai pa sevi drošs. Jo tas atkal nāk no kaut kāda veida manas tās bērnības, jā, un tā, kā es vispār uztveru pasauli. Ja es uzskatu, ka manam bērnam ir jāiet gulēt 7:00 vakarā un jāceļās 7:00 no rīta, tad okei, okay, tas man dar. Jā. Man, piemēram, bērni iet gulēt 9:00 un ceļās 6:00 no rīta, un tas man dar, jo man vakars ir brīvs, un es labāk ceļos no rīta nekā ilgstoši vakarā sēžu nomodā, jā, līdz vieniem, diviem naktī. Ar citiem vecākiem ir otrādāk. Viņiem patīk no rīta ilgāk pagulēt, viņiem bērni ceļās 10:00 un viņi ir ļoti laimīgi ar to. Un jā. Līdz ar to viņi iet, jā, tur 12:00 naktī gulēt. Man īstenībā Mairs iedeva vienu, Mairs, es tev nekad to neesmu teicis, bet Mairs man iedeva vienu no vislabākajiem vecāka audzināšanas padomiem, kā pilnīgi negaidīt vienkārši, un es to visu ikdienā visu laiku izmantoju. No. Man bija tā, atceries, man bija vienreiz kaķis staigāja pa palodzi. No. Un es tāds, oh, šit kaķis, viņš tur staigā, un Mairs tāds, cat being cat. Un es vienkārši pēc tam katru dienu, kid being kid, vienkārši kā tu var bērnam pārmest to, ka bērns ir bērns, viņš vienkārši dar bērnu lietas, un Mairs man iedeva šito vislabāko vecāku tipu, vienkārši ever, kid being kid, par ko tu satraucies, vienkārši cat being cat, kid being kid, vai ne? Paldies tev, veči, tas bija vislabākais reāli, mans reāli tēta audzināšanas padoms, mēs ar Rūta šito visu laiku izmantojam, mēs laiku ierēcam par to, bet vienkārši, ko tu tam bērnam pārmest, viņš kid being kid? Jā, kāpēc ne? Nu jā, nu kid being kid. Paldies tev, Večuk. Man liekas, ka nu, mēs kā pieaugušie, nu, esam tajā brīdī, kad mēs beidzam būt bērnišķīgi, vai, nu, mēs pārāk daudz domājam, pārāk daudz uztraucamies. Tu zini, kā bērniem, un tu visu laiku esi ar bērniem kopā. Tad, kad mēs bijām nu, jauni, mazi, mēs varējām visādas lietas ātri apgūt, tāpēc, ka mums nebija baila failot. Un tas pats arī jā, valodām, kāpēc bērni tik ātri iemācās valodas, tiec Karolīna, cik valodās runā? Kādus 4-5 jau ir, jā. Tāpēc, ka viņai nav bail kļūdīties. A tad, kad vienkārši es aizbraucu, nezinu, es sāku krieviski runāt, man vienkārši bail teikt tos, tāpēc, ka man bail, ka man kāds tiesās, es kaut ko tur nepareizi pateikšu, kā es izklausīšos un tā tālāk. A tas bērns vienkārši, nu, tur, nezinu, pa šol šiten un tā tālāk, viņš vienkārši mauc, nu. Jā, man Kaļuks arī viņa tā, ka, nu, mauc, viņa, nu, nezinu, viņa varbūt tās izmantos angliski, nu, kad runās somiski, viņa varbūt tās kādu angliski vārdu iemetīs iekšā, tad latviski viņai pazudīs, pateiks kaut ko somiski, un es viņai vispār par to nepārmetu, vienkārši, viņa, ja es tā kā pāris saku, kad mums kā cilvēkiem vispār ar valodu, piemēram, ja tu runā tikai latviešu valodā, un nevienā citā valodā, mūsu valoda ir pārāk maza, lai tu spētu pateikt visu, ko tu domā. Ja tev ir vairākas valodas, piemēram, ir ja tu brīvi pārvaldi, piemēram, angļu vai krievu valodu, ir okei, okay, ja tu, piemēram, saka kaut ko latvisku un iemet kādu angli... Kā ir pareizi? Anglicisms. Jā, vai, ja es saku krievis, tad ir...
Krievicis, rusificācija. Rusificācija. Un skaties, ja tu, un tā, tu ja iedomājies, tad, kad tu mēģini to pateikt, un tev pietrūkst vārds savā valodā, tu vari izmantot arī blakus valodas tos, nu, papildinājumus. Un tāpēc ir tā, ka citreiz, kad mēs runājam latviešu valodā, ir forši, kad iemetās kaut kāds anglisks vārds, jo īsti latviski to nevar pateikt. Un man liekas, ka bērnam, nu, bērns tās valodas ir tik ātri, nu, pieķer, nenormāli ātri pieķer, un viņam ir jāļauj vienkārši. Kā tu skaties uz to, ka tagad viss notiek caur ekrānu, ka nu, es vien pirms kaut kādām pāris dienām redzēju vienkārši postu, kurā viens čalis rakstīja, ka, iedomājies, tie, kas ir divgadīgie tagad, nu, divgadīgi bērni, viņi vienkārši, viņi pasaules 100% nu, ir caur ekrānu bijusi, nu, ka viņiem vispār nav tā socializēšanās baigi daudz sanākusi. Un tad tie, kam ir tur, nezinu, pagad, cik sanām, 3 gadi, ja, tagad 3 gadīgie bērni, tad viņiem tie jau ir kaut kādi cik 70-60%, nu, no šitā ten visu. Nu, vienkārši tas, kā mēs tagad komunicējam, kā mēs uzturam pasauli pilnīgi savādāk, nekā tad, kad mēs varējām socializēties. Un kā ir tagad bērniem, kad viņiem vienkārši, nu, kad viss notiek no mājām, nu, kad viss notiek no, kā vispār vecākiem ir tagad, nu, es nezinu, es vienkārši tāpēc jautāju, nu, tā kā cilvēki nejūk prātā, nu, no tā. Man grūti teikt, es nē. Jā. Nu, divgadnieks pie telefona netiek, yeah. Es viņam nedodu, četrgadnieks arī netiek pie mani telefona, šeit tad vīrs viņa iedod tur kaut kādu tur krāsu spēlīt, uzspēlēt. Bet nu arī, nu ja vecāks seko līdz tam, ko bērns dara telefonā, jā, ok, nu lai ir tas telefona laiks, bet lai viņš ir tiešām jēdzīgs, nevis kaut kādi tur murgi YouTube vai kaut kas tam līdzīgs, jā, bet... nu, nezinu, nu, lielai meitai vistrakāk šobrīd ir, jā, kad mācības ir tai skolā, tā ir atkal mājās, šonedēļ ar viņu sēž mājās, jā, yeah. Nu, tur aiziet, visa diena aiziet datorā. Telefonam viņai ir uzlikts stunda laiks, un nu, viss ir nobloķēts pēc stundas, tā kā viņa pasēdēs pie telefona, viss tiek nobloķēts. Un viss. Jā, vecākam ir tā spēja un spēks sekot līdzi. Jo ne visiem jau, nu, paši vecāki citi sēž, jā, visu dienu pie datora. Yeah. Mums savādāk. Vīrs brauc klātienē uz darbu, un es lielāko daļu pandēmijas laika vēl biju dekrētā. Es varēju būt blakus esoši, es varēju būt mājās un sekot tam līdz. Yeah. Un šobrīd es eju uz darbu, un es īstenībā vēl joprojām pat neesmu nogurusi no strādāšanas. Es eju prieks, atbrauc mājās, jā, atkal visu izdarām, vēl kaut ko, jā, paspēlējam, paliekam puzles. Mm. Tā kā, nu, šobrīd lielākā problēma ir nevis bērni, bet tas, ka vecāki ir noguruši. Vecāki nemāk atrast kaut kādu veidu, kā atjaunoties un uzlādēties. Vari lūdzu iedot piemērus, varu tas, kā vecāki, kas vecākiem būtu jādara? Saistībā ar bērniem, bērnam pietiek ar 15 minūtēm nedalītas uzmanības dienā. Tās ir 15 minūtes, nu nevis pasēdi TikTokā vai Instagramā, bet tās 15 minūtes pievērsies bērnam. Un tas bērns pats atkāpsies. Vienkārši bez telefona, bez televizora. Yeah. Klusumā bērns izvēlās savu spēli, ko grib spēlēt ar vecākiem, un tās, nu, 15, nu, ok, varbūt 20 minūtes, jā, bet vienā momentā bērnam pietiks, un viņš atkāpsies. Un viņš vairs nesēdēs blakus, laik, mamu, jā, un mamma tikmēr dzenšās kaut ko. Tajā momentā, ka bērns atkal atkāpsies, jā, ka viņš sāks atrast kaut kādu lietu, ko viņš tajā momentā pats ir izdomājis darīt, tad arī tas vecāks var atrast kaut ko. Piemēram, šobrīd arī es atbraucu no darba, es biju 20 minūtes ātrāk, jau šeit es iegāju kafejnīcā vien pat izdzēru kafiju. Viss man neviens neraustīja, man neviens neaiztika. Ja? Nu, kaut kā ir dienas laikā jāieplāno tās 15-20 minūtes ar kaut ko, kas patīk. Nezinu, nu vienalga, rokdarbi, grāmata, nu, ne ekrāns. Jā. Ir, nu, ar 15 minūtēm, es domāju, nu, tādu laiku var atrast. Nu, kaut vai iet bērnam uz bērndārs pakaļa kājām, nevis skrieta mašīna, ja ir tāda iespēja. Varbūt nolikt to mašīnu tālāk no bērnu dārza un aiziet lēnu garu un padomāt. Nu, tā kā pievērsties sev un saklausīt sevi. Tas pats arī tā pati, jā, visur runā par elpošanu, bet tā arī ir. Man arī citreiz, ka man uznāk, ka visi trīs psiho viens pie otra, jā, un lielā vēl tos mazos paknājībā un mazajā atkal vidējā ir dikti aktīva un tā bļauj un nu, puika pa vidu, māsas izšķirt abas aiz matiem un gar zemi. Yeah. un
Tad viņi tur papsihojas, paskatos kaut kur tukšumā, tālumā, jā, dažas ielpas, dažas izelpas un visu, un es bez bļaušanas, bez psihošanas varu kā pievērsties bērniem un normāli funkcionēt. Jo tajā momentā, kad es uzvēlkos, tad viņi no manīm uzvēlkās vēl vairāk. Jā. Tas ir baigi jūtām. Es šito ritīgi apbrīnoju, vienkārši man ir bijis tā, ka es vienkārši runāju cilvēku pa telefonu, un viņam fonā bērns kliedz vienkārši. Un viņš man tādā čilā, vienkārši, paga, ieliksim tev kresliņā, viņš liek to bērnu mašīnā, viņš pilnīgi mierīgi runā, un tad cirreiz, es vienkārši, zūmā jau tu redzi, vai ne, kad, cirreiz, ka mēs arī runājam zūmā, vai ne, ka tur fonā, tur vienkārši tur pardaks, ugunsgrēks un viss, un tā mamma pilnīgi tāda mierīga, pilnīgi vispār bez emocijām, vienkārši sēž un runā tā, kā nekas nebūtu noticis. Nu, tā kā, tā pacietība laikam ir kaut kā uztrenēta. Nu, ir divi varianti, vai tā mamma tajā mirklī pilnībā 100% atslēdzās no bērniem, jā, un viņa tur aizmugurē dara visu, ko viņa grib, un viņa pēc tam, ka pagriezīsies, tad saķers galvu un domās, ak, šausmas priekš, kam es nepievērsos, vai ir otrs tiešām tas vecāks mierīgi uztver, Nu, tiešām, bērns ir bērns, tieši tāpat kā kaķis, jā, bērnam vajag kaut ko visu izzināt, bērnam vajag piedalīties, bērnam visu kaut ko vajag izmēģināt, bet, kaut kādā veidā, es sev visu laiku atgādinu, kad šis ir mans pacietības treniņš. Yeah. Es kā sāku gatavot vakariņas, tā man mazais ir ar savu virtuves krēslu klāt, viņš paņem no ēdam galda krēslu piestu un visu, viņš man atņem pannu, atņem lāpstiņu, jā, stāv, pats tur, es tur vispār netieku klāt. Es atkoto. Es varu dot padomu. Vismaz, kas man strādā, jā, kas man strādā. Bērnam ir ļoti svarīgi tur būt klāt, un viņš rauj tavu pannu, tāpēc, ka viņam tur nav viņa pannu. That shit works, trust me. Man vienkārši... Tie mazie tie boši, ir, tie komplekti, kur ir... Nē. Tev ir jādod normāls katls, ko tu vari zup normālā katlā, ko tu nespēļi katliņdos, nē. Pārējās visas lietiņas ir spēļu lietiņas. Tur ir mazliet šīs gaļas un virtulīšas un visas tās ir spēļu mantiņas, bet es iedodu vienkārši blaks, katliņu ūdeni ņem vārmu, man blaks dar tieši to pašu, bet man pannu neaiztiec. Man nevajag to katliņu, un viņai arī vispār neinteresē, bet viņa grib būt tajā vietā darīt tieši to pašu, ko tu dari, bet tikai ar savām tām mantiņām, bet tai pašā laikā iegūstot to real life experience, ka viņai ir tā patiesā tā pieredze, ka viņa blaks man dar tieši to pašu, bet viņa, man iznākumā ir cept vistiņas, viņai ir, tāpat tā, arī cept vistiņa tikai bērni, izpratnē, tā mazā plasmas mantiņa. Yeah. Mums tas nedara, man Gunārs slēdz iekšā plīti, vajadzīgo riņķi. Labi, to gan mēs nevaram izdarīt. Labi, parunāsimies par vēl pāris lietām foršām. Yeah. Tu taisi bērniem spēles. Jā. Yeah. Kā tu līdz tam nonāci, jā? Tas... Kā es līdz tam nonācu? Tad, kad piedzima lielā meita, Marika, 11 gadus atpakaļ, bija iekšā kaut kāda sajūta, ka man vajag kaut ko, kas nav veikalā. Mm. Pirmkārt, mums ar līdzekļiem bija tā, kā bija, un es, ka iegāju, es vienmēr skatos, domāju, ārprāts, tāds sūts, jā, un viņš tik dārgi maksā. Un nav garantija, kad es atnesīšu mājās, un man tam bērnam viņš patiks ilgāk par 10 minūtēm. Tad es sāku jau kaut ko pamazām domāt pati, kaut ko pašu, kaut ko uztamborē, kaut ko izdarīju. Tad es aizgāju mācīties par pirmskolas pedagogu, un tad, kad man piedzima otrā meita, es sapratu, ka es gribu kaut ko vairāk dot tam bērnam, jo man jau ir arī zināšanas, un saprašana, kas notiekās ar bērnu, kāda viņam attīstība. Sāku meklēt idejas internetā, ko darīt. Ko var piedāvāt viengadniekam reāli tādu. Un es sapratu, ka latviski informācija ir ļoti maza, un tāpat visās malās ir viens un tas pats praktiski. Mm. Izrakos cauri Pinterestam, un tad es izdomāju, taisīšu aktivitāšu adventu kalendāru. Priekš savu bērnu. Un liku Instagramā iekšā katru dienu. Un tā jau gadus četrus es esmu sapratusi, kad tas, ko es dodu priekš saviem bērniem, liek arī Instagramā iekšā, tas citām mamām ārkārtīgi patīk. Mm-hmm. Jo tās ir tās idejas, ko tu mājās vari viegli realizēt. Un tajā momentā es nonācu pie tās domas, kad mums arī nav tādu gatavu nopērkamu aktivitāšu kasti, kurā ir iekšā vairākas iespējas, kā tas bērns varētu darboties. Jā, ir viena, kur ir šūšana, ir viena, kur ir zīmēšana, jā, bet tāda vienveidīga. Un tas, ko es gribēju piedāvāt, tas ir, ka to ar to vienu kasti var ilgstoši veidot, attīstoši spēli ir tikai tad attīstoši, ja bērns darbojas kopā ar vecāku. Jā. Bet darbības... Man lētu, tur ir haus. tas tur vajag tādu pievienoto vērtību. Bet... Kas ir pievienoto vērtību tajā procesā? Vecāka klātbūšana.
lai visi dzird. Lai visi dzird šo vecāku klātbūšanu. Jā. Jā. Nu, tas ir svarīgi, nevar tā, nu, jebkura manta, vienalga, kur manta tu nopirks, kamēr tam bērnam neierādīs, kā ar viņu darboties, viņš īsti viņu var nesaprast, viņš var izdomāt 101 savu veidu, bet, nu, tas ar, protams, ir labi. Jā, iPads baigi labi strādā, vai ne, tur var iedot un tā kā nebūt klāt. Nu, ja viņš ir nobloķēts, es teikšu, ka neko daudz tur neizdarī, tāpat vajag vecāku palīdzību. Jā. Bet... Nu, man tajā tā kājā tā kasta bija domāta, lai viņa attīstītu vairākas jomas bērnā, kas ir pirkstu muskultūra, kas ir radošā domāšana, kas ir lomu rotaļas, kas līdz ar to arī runas attīstība, jo kustinot pirkstus, kustinās mēle un līdz ar to arī attīstās tas mutes viss aparāts, kas skaitās. Un tā. Un tad tu vēl pierakstīji mums klāt, ka tev ir idejā kaut kāda tā kā platforma, kaut kāda aplikācija arī. Jā, tā mana aplikācija jau man ir kādu laiku, kopš sāku mācīties par pepmāmu, kā atbalsts jaunajiem vecākiem, kas ir nu nevis konsultācija tipa, bet tūlītais jau ar informāciju, jau ar padomiem, kā piemēram iegūt mieru kaut kādās ekstrēmākās situācijās, gan arī par bērnu attīstību. Nu, tāds, tie vispārējie jautājumi vienu vietu aprakstīti, izrunāti arī ar speciālistiem, lai vecāks var ātri atrast, nevis viņam jātagad stundu jāsēž, ir jāguglē un katrā vietā ir nedaudz savādāk tā informācija. Tā nu saproti, ja, kas tieši ir tas, kas būtu šobrīd tas aktuālais arī no bērnkopības. Jā, un nekas tāds nav jātagad? Pieejams. Nu, ir māmiņu klubs, ir mamām un tētiem, bet... Un tur tā informācija, nē, viņa, protams, ir laba, bet, zin kā, tur tu vari atrast kaut ko, kas ir 5 gadu vecs, kas ir 10 gadu vecs, kas nav tas pats svaigākais un pats aktuālākais. Jo, nu, man liekas, ka tā, nu, mēs jau, nu, reāli visu laiku iemācāmies kaut ko jaunu par bērniem. Jā, un bērni akal mainās, un akal visi šie bērni, kas tagad ir mazi, viņi nebūs tādi, tā kā, piemēram, man lielā meita, jā? Jo ir jau paaudžu mainas, man 11 gadniece jau skaitās citu paaudzi nekā man mazie bērni. Pilnībā, un arī tā informācija baigi jāņem. Zin, kas, man liekas, ka nu, informācija kā tāda, pašlaik pasaulē, kas nāk, vispār, ko mēs tagad, ko zinātnieki tur pārbauda, gan pret bērniem, gan viskaut ko mēs iegūstam, viņu, tas, ko mēs zinājām pirms 10 gadiem, to jau tagad kāds jau ir apstrīdējis, jau pierādījis jauns pieņēmums, vēl kaut ko, tas kaut kā ir savādāk, tā ir jādara. Un tāpēc, man liekas, ir ļoti svarīgi iet sevišķi tagad, nu, sekot līdz katru gadu, kas notiek, un kāds ir jaunākās tendences, kā runāt, kā uzvesties. Jo tiek kaut kāds jauna psiholoģija, vai ne, tieši tāpatās tiek saprast, kā bērns, vai ne, uzņem informāciju, kā viņu vajadzētu pasniegt, kā viņu izprast. Man liekas, ka tur ir vienkārši vesela zinātina. Mm-hmm. Tu kaut kur šo informāciju smelēs, kas ir tava tādi source, vai ne, kur tu tā kā avoti, teiksim tā, kur to informāciju tu smelēs par bērniem, par paradumiem, par visām šām lietām? Nu, pa lielam šobrīd tas ir ģimenes psiholoģijas centrs Līna. Mm-hmm. Kurā es mācos arī par pepmāmu, un viņiem ir izdotas vairākas grāmatas, arī pašas vadītājas Vitas Kalniņas grāmatas par bērniem, arī par vecāku piesaisti, un tāds ir vērts izlasīt, jā. Tu vari nosaukot tās grāmatas, vai kur viņas var atrast? Viņas var atrast visās grāmatnīcās, jā. Un arī Līnā pašā ir. Viena ir Niķu nav, un otrā ir pirmās attiecības. Jā. Un tad tur vēl ir arī tāds grāmatas, kas ir paredzētas pašiem pieaugušajiem, nu, kā iekšējā bērna atrašana un par līdzatkarībām, nu, tādas. Par to iekšējā... Vecākiem bail no tā iekšējā bērna atrašana, es vienkārši cilvēkam, pieaugušam cilvēkam tik ļoti bails no tā. Tas ir, kāpēc? Tas ir tas, ko es teicu agrāk, ja, ka mēs pazaudējam to bērna, to, nu, to tur, ja, nu, to... Nē, tas ir vairāk par to atrast sevi iekšēji, kas ir agrāk noticies ar tevīm, kas ir pieredzes, kam tu esi izgājis cauri traumas, un kāpēc pieauguši cilvēki izvairās no tā iekšējā bērna atrašanas, ir tāpēc, ka visbiežāk tur ir asars pagais, puņķi pagais, jo tās ir tāds, nu, pieredzes, kas tev agrāk ir, kam tu esi gājis cauri. Jā. Es pats to neesmu darījis, bet man ir ļoti daudz, nu, draugi, zinām, kas to ir gājuši, tagad darījuši, un tā, tas ir baigais tāds, nu, pārdzīvojums, piedzīvojums, teiksim, tā tāds, nu, tā,
nopuņķojies, tu tur sēdi vakarā, jo tu saproti to, ka, nu, ka tu daudzas lietas vienkārši tu neaizdomājies, kas patiesībā tavā dzīvē ir ļoti, ļoti svarīgas. Jā, un īstenībā tas ir jaunajiem vecākiem svarīgi, tāpēc, kad tas lielākoties atbildes jautājumu, kāpēc es šobrīd reaģēju šādi uz to, ka mans bērns dara tā. Mm. Jo biežāk tas nāk, nu, ka to jau tu agrāk jau pret tevīm kāds tā ir jau. Jā, bet nu, tajā laikā, ja, nu es neskaitos padomu laika bērns, bet tajā padomu laikā vecāki jau tāpat darīja labāko, ko viņi varēja izdarīt. Mm-hmm. Jā. Vienkārši viņiem bija atkal tā cita audzināšanas metode, kas toreiz likās ok, bet šobrīd tu saproti, ka tas vairs nav, tas neiet līdzi un no tā var veidoties arī visādas traumas un nedrošības pieaugušajā cilvēkā. Kādreiz tā bija, nu es vienkārši tagad dzirdējis, nu kad nu, jaunākas mammas un vienkārši saka, nu ko tu man te māc no omei tur vai vēl kādam, kad tā nav tā kādreiz darīja, tagad vairāk tā nedara, bet kādreiz nebija internets, vai ne? Iedomājies, ka nebija internets, vienkārši tev bērns kaut ko tur dara, nu vienalga niķojās, un ko tu var izdarīt, tu nevar ieguglēt. Paņem siksen un iet kārtot attiecības, nē, nu, tā bija agrāk, nu, tā, tas bija bērni, bet otrs vienkārši, nu, labi, okei, okay, jāpajautā kādam, tā, kuram arī tagad ir, nu tev jādomā, jāsāk cilāt, jā. Ir, un tad tev vai nu viņš jāsatiek, vai jāuzzvan, iedomājies, kāds čakars bija. A, tagad tā kā ir otrs grāvs, tagad tik daudz informācijas, ka vispār nezinu, kā lai izvērtē, kurai sekot līdzi un pēc kuras audzināt tos bērnus. Nu jā, nu un akali tas, jā, tu paņem to, kas tev dar vislabāk, kas tavam ģimenes modelim dar vislabāk. Vai kas tev šķiet kaut kas pazīstams, kā kur atkal tava pagātnes pieredze un tu rezonē un tev liekas, ka tas varētu būt kaut kas, ko arī tev vajadzētu darīt? Zini, nē. Jo man pilnīgi pretēm, piemēram, man bērns vispār nereiz nav siksen dabūjis. Nu, tur jau tā lieta. Vispār nevien reiz, man vispār nav, nu, kāpēc? Nu... Tu to uztver savādāk, tu to uztver mierīgāk. Tu kaut kādas lietas, jā, tu esi pats mierīgāks. Varbūt taviem vecākiem kaut kādā, nu, es nesaku taviem vispār vecākiem, yeah. Kaut kādā momentā bijis tā viss uz nerviem sakāpis, ka viņš vairs vispār neko nevar saprast. Jā, viņš ir iekšā visā tajā savā šitēn te yeah. galvā, jā, un viņš nav sirdī. Un viņam galvā liekas, ka viņam tulīt viss sprāks pušu, un vēl tas bērns, jā, un vēl viņš rausta, un grib ēst, un grib dzert, un vēl tu taču tikko paēdi, yeah. jā. Mm. Un tas ir tas, kas pietrūkst, es teikšu, kāpēc tas tā notiek, nevis, nu, tā kā risināt seks, bet saprast, kas ir cēlonis. Bet ļoti, ļoti daudz vecāku nav vispār izglītot bērnu audzināšanā, vai ļoti, ne, bet viņi zina, kā tas jādara, bet viņi necenšās, nu, uzņemt papildus informāciju. Kas jauns vecāks attur to darīt? Es nedomāju, ka viņi necenšās uztvert. Okay. Es domāju, varbūt viņi vienkārši nav... Es pat nezinu, kā es jo, nē, bet ja godīgi vienkārši... Es tieši to pašu vienkārši vakar runājos ar dēlu, tieši tāpat tās dēls man stāst. Es uztaisīju live stream Instagramā, es esmu kļūst par tēti, un es stāstīju vienkārši, kā es kā tēti strādāju mājās, ko es daru priekš bērnu, kā es apgūstu priekš bērnu. Un beigās, nu, sievietes raksta sūdzības, bez mazai, vai ne, nu, dāvim par to, ka viņi, nevis sūdzības, bet to, nu, viņas raksta pēc tam, ka viņas nevar dabūt savus vīrus uz turien, nu, ka tie vīri izvairās no tā, viņi negrib to informāciju klausīties. Viņi negrib to laivu skatīties, viņi negrib to laivu skatīties, kur kāds cits tētis stāsta par to, kā vajadzētu bērnu audzināt, un tad tās sievietes pēc tam raksta, ka, nu, kad viņi nevar dabūt savu to vīrieti, lai viņi noskatās to laivu, ka, nu, es kā sieviete gribu to informāciju, bet veči izvairās. Nu, bet vīrietim esot jānes mamuts mājās, jā, un sievietēm esot jāsēž pie plīts, un tas mamuts jāšmorē. Nu, vai vēl joprojām nav šitā, te? Nu, tas, nu, man arī tagad būt. Trīs nedēļas vīrs ar mazajiem ir mājās. Bet taču visi kārtība, taču nemēs nav nomis, bet visi, kas ārprāts, nu, ne, protams, ok, viņš visu izdara, viņš ir malacis, mm-hmm. es saku, viņ, nu, super, bet visas tantes, kas izdzird, kā viņam, ak, viņš nabadziņš, viņam tur paldies, pasaka un visu. Nu, tā visu, it kā jā. Pasauli, vienkārši, nu, zem atveries. Nu, tu, zin kā, man liekas, ka tas ir normāli, mēs bērniem esam divi vecāki, ja? Mm. Es eju strādāt man atnāk un prasa, kas tev bērns ņems? Es saku, bet es taču neesmu vientuļā mamma, ja? Nu, it kā tas būtu ārprāts, kad vīrs izņems bērns no bērndārs. Tad, kad man lielā meita bija mazai strādāja divos darbos, un divos bērndārsos, tas ir katru dienu pa 12 stundām, un sestdienās braucu uz augstu skolu.
Vīrs no rīta ved uz bērnu dārzu, sapina matus, vakarā veda mājās, gāja uz sapulcēm, gāja uz koncertiem, visu darīja, ja to, kas it kā būtu jādara tikai vienīgi sievietē. Klausies, man Karlīnai reiz gadā, kad ir baleta, nu tas izlaidums, tur sēž es un man pats un draugi, mēs vienkārši ieradušies, tur vienkārši maz bērns, skrien balerīns, sēž tādu pāris mužiku, vienkārši tur ritīgi aizrautīgi filmē, ņemās skatās. Nu, tas skats tik klausās. Karļukam vienkārši atnāk, nu tādu pāris vienkārši tādu. Nu, tas ir tas pats, kas jā, čaļi neraud. Veči neraud. Jā. Nu, tas ir tieši tas pats stereotips. Ok, pastāsts par šito, kāpēc tev tā liekas? Vai mēs par šito arī runājām pirms tev, jā. Kāpēc čekiem tā ir? Nu, man liekas, ka tas tomēr ir no kaut kādiem tiem padomu laikiem, kad nedrīkst izjust kaut kādas emocijas, jā, kad ir jābūt tev stipram un nedod Dievs tev, tur tad tu būsi memļaks un memīts un vēl kaut kas. Jā, es domāju, ka tas no tā ir lielākoties. Un nu, kad čaļi jāaudzina tā kā karavīri. Jā. Jā, viņus var tur sencīts, tur kaut ko ieštaukāt, kādu bišķiņu, vēl kaut ko. Man kā liekas otrādā, kad nu, no šī te veidojās atkarības un nelaimīgi cilvēki. Jā, pēc tam viņi staigā lateks biksēs. Un... un tā izkrūts. Nē. Tad viss brauc uz Bangkok. Nē, šo jautājumu es neaspriedīšu, man pret viņiem nav. Viss kārtībā, nē, bet tur ar to jau sākās runāt par to, ka tā trauma, tā traumatizēšana tam bērnam jau sākās bērnībā. Un pēc tam vienkārši, nu, tie bērni īsti vairs nesaprot, kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Viņš ir dabūjis gan īsti pa jebko, ko viņš izdarīs. Un viņš jau vairs nevar atšķirt, kas ir pareizi, nepareizi. Un pēc tam veidojas, ka tu izaudz, nu, dzīvē vienkārši tādu nepareizi priekšstatu par to, kā viņam vajadzētu uzvesties. Un viņš sāk domāt, da jebkādas domas. Jā, ja, un tu piedalūs. Tu pieaudzis, cilvēks pieaudz, un tu vairs nespēji nekādīgi izjust empātiju. Tu nejūti tu neko nejūti vienkārši. Jā. Jā, tev, ne tev ar sievu vīru ir normāli, ne tev ar bērniem normāli, visi ir tur neskādi jau, un pašau tur trismais tālāk. Jā, bet par to, ka tu saki, par to, nu, kad veči nedrīkst izrādīt emocijas, un vispār es pilnīgi piekrītu, es, nu, nezinu, cik gadus jau atpakaļ, jau paši to arī domājušas laikas, nu, vairākas reizes runājas arī ar savu draudzi, par to, ka tikko kā Džeks stāsta kaut ko, vai ir emocionāls, vai ir, nu, tā kā ievainojums, tā ir vājuma pazīme, un tāpēc jau veči vienkārši ir tāda, ka viņi negrib iet klausīties, ko otrs, nu, ko otrs vecis tur māca. Nu, ko es tur iešu tur klausīties, ko kaut kāds čoks tur stāsta kaut kā, nu, kā viņš audzina, es pats gudrs, es pats, nu, normāls čoks, vai ne, es, un es zinu, ko darīt, kā audzināt, un es tik neiešu klausīties, bet tā jau ir, mēs jau nerunājam baigi pa jūtām, pa emocijām, nu, vienkārši, nu, sievietes savā starpā, sievietes vispār ir, nu, tāds, nu, detalizētāks, vai tu pastāsts cīkā, kā tā, vai tad tavējais jau staigā, vai tad viņam zobiņi nāk, vai tad tas, vai tad šitais, veču vienkārši, nu, tev meita aug, jā, nē, divi jā, gadi. Bļā, kā tavu sīko sauc? Jā, nu, tā ir veču saruna. Nu, Jāns, ah, ok, cool. Un vairs neiedziļinās jau baigi tur kaut kādās, nu, tādās detaļās, kā mammas runā, vai ne, un tāpēc jā. Vienkārši, nu, nezinu. Kas ir, es trīkstu to nevēl pa visādām. Bet tas nav tāda, tas ir tāda, saprat, kā es to domāju, vai nekad sievietes vispār ir, es atdzirdēšu to, ka sievietes ir, sievietes var labāk multitaskot nekā vīrieši. Nu, Džeks jau var konfokusēt 100% tikai uz vienu lietu. Jā, nu tā kā, un tāpēc ir tā, ka vienkārši tāpēc arī mēs, nu, ka mēs, ka runājam, mēs nevaram tur 50 lietas ātri pārcelēt vienkārši. Mm-hmm. Man ir tā, ka, nu, davai, izrunājam šito, izrunājam to un viss. To vienu kastīti, ko tu atvalc vaļā, tu pa to runā, es taisu cieta nākamā atvalcīt atvalcīt vaļā. Jā, bet sievietēm vienkārši nu, vairāk strādā, tas viss viņš ir, tagad tu teici, nē, tas vīrietis fokusējas uz to mamutu, tā, man šitais tagad jādabū nost, ja nē, nebūs ko ēst. Tikmēr sieviete var vienkārši taisīt ēst un aizmugurē visu šito, nu, to operēt ar otru roku vēl savāk vēl bērni, māju. Jā. Jā, un no bērnam vēl iemācīt to pankoku uzcept, kur tu cep uz mazās panniņas, jā. Nu, tā kā. Sievietes ir vienkārši Andrīles arī tagad kā Rūta, nu, kā ņemās un vienkārši... Es arī biznesa atslēgājos, par ko es bišķiņ sacepies arī, nu, par Džekiem, par, nu, ka nav vienkārši vairāk. Aizvien vairāk un vairāk sievietes vienkārši pārņem taking over the world, un es vienkārši tā pašlaik jūtos, jo mūsdien Džeks ir diezgan tāds, nu, tāds nekāds. Kūturs? Es teiktu, bišķiņ tristāvīgāk. Tu saki, kā tu saki. Es teiktu, bišķiņ savādāk, bet tas tā. Es vēlos nedaudz parunāties par ieradumiem. Ieradumiem, ikdienišķām rutīnām, kas ļauj mums vispār savākties, būt cilvēkiem. Kas palīdz tev? Kāda ir tava kaut kāda veselīga ieraduma? Es nedomāju, nu, veselīgi ēst. Es domāju, nu, veselīgi, kur tu
attīstīties, audzēt, arī tu velti laiku arī sev tik un jā, tā. Tas bija labs, ko tu tikko teici, ka vajadzētu laiku vairāk sev veltīt, ka tu padari kaut ko tādu, kas tev patīk vienkārši. Nu, ka tu apstājies, ka tu višķiņ piebremzē. Tu teici, ka tu brauc pie mums, ka tu pat apstājies, aizgāji kafiju padzēt. Kā atcerēties par šīm lietām? Nu, pašam par sev. Nezinu, pienāk kaut kādā mirklī tas moments, ka tu atceries, ka tu par sevi aizmirs. Labi izklausās. Nu tā arī ir, jā. Nu, yeah. Un tagad, zin kā, es vismaz par sevi runāju, ka es domāju, nu kāpēc es tā, nu es taču varēju sen jau visu izdarīt, jā. Nu sen varēju sev pievērsties tur, tagad nezinu, tur, nu jāglābj viss, kas glābjams, jā. Bet mans relaks ir tās spēles. Es taisu, jā, es viņus griežu, es tur datorā kaut ko uzmodelēju, es tur aizēju uz garāžu, gravieru palaižu, jā, ai nē, šitais nesanāca viss kamīnā iekšā, vai taisam kaut ko jaunu, jā, kaut ko tur padaros. Vakaros palas grāmatu, katru vakaru pirms gulētiešanas, nu kaut vai 10 minūtes, nu kaut vai 2 lapas, jā, yeah. nu kaut ko bišķi palas. Es nezinu, nomierināties tā pa telpošanu. Bet tev patīk kaut ko pastaigāties vai kaut ko tādu? Nu, nē, es baigais staigātājs. Man labāk, ot, kas man patīk, jā, aizbraukt vasarā uz pirtiņu pie dīķa un izdzert augstaliņu. Ot, tas man patīk. tas ir tas, jā, kur es labprāt, jā, pacept gaļiņu un pastīties, kā bērni tur skraidot. Savu veidu meditāciju vienkārši tā ir, tas ir bišķiņ, tas jau ir nu, tas ir tas moments, man vispār patīk kaut kur aizbraukt ārpus mājas, jo tas nozīmē, ka man nav tur jākārto, jāgatavo, vēl kaut kas jādara, jā. Es esmu ar mieru visu laiku kaut kur braukāt riņķī un iet un klejot un tā. Travel mom. Ir, nu, drīzāk kaut kāds šitais te klejotājs, nevis ceļotājs. Bet šeit tad bērniem dejojam, ieslēdzam mūziku, mums ir disko lampa viesistabā, man mazajiem vajag Timotiju un šito te Bermud divstūri. tā mēs dejojam un tad man citreiz zvana, jā, ko jūs tur dejojāt, jā, visi logi vaļā pirmajā stāvā. Tas ir normāls tusiņš. Jā, ar bērniem. Nezinu, nu, kaut kā saprast, kurā mirkli ir pa daudz. Nu tā, lai nepāriet tā mana robeža, lai netiek pārkāpt manas robežas, jo tajā momentā es atkāpjos. Man ir citreiz tāda laika, kad, nu, kad es uz rītī kaut ko sarāvs, jā, un tad ir moments, kad es divas dienas tamborēju. Es pieceļos, kaut ko palīdzu bērniem, jā, aizēju uztaisīt tēstu, aizēju apakaļ uz divām sēžam tamborēju. Un visu dienu, jā, otru dienu, un tad beigās tur, nezinu, kaut kas pa daudz uztamborēts, kaut kam kaut ko uzdāvina. Yeah. un tā kā, vēl kas man patīk, man ļoti patīk iepriecināt cilvēkus. Es pati jūtos labi, jā, cilvēks, kas man rūp, jā, pretī, arī jūs, jā, ja es jūs varēju iepriecināt. Yeah. tu reāli mūs iepriecināji, tu atnes mums vienkārši sešu pa korona, vienkārši, best guest ever, mēs tev pavisam noteikti uzaicināsim vienreiz. Tad man divas būs jānes, jā. Nē, otrā reize jau nē, nevajag. Nevajag. Bet tas pats arī vīram, jā, man viņš nemāk pieņemt dāvanas, bet es tas cilvēks, kam patīk dāvināt. Nu, viņš man ir NBA fans, es nu, uzdāvinu porziņu krēklu viņam, nopirku tur tā porziņu grāmatu. Man lielā meita iet arī uz basketbolu, viņai arī šodien ir sacensības vēlāk. Un tad viņiem abiem diviem tas pats. Nu kaut kas, vienkārši kaut ko kādam uzdāvināt. Man tas tā ir tā saucamā mīlestības valoda, jā, ir tā grāmata 5 mīlestības valodas, un šī ir manējā. Un es jūtos vislabāk tad, nevis, kad es saņemu, bet kad es dāvinu. Tu teici 5 mīlestības valodas, jā? Bet tā ir. Pierakstīšu šo grāmatu, jā, ir, kad, ir vīriešiem speciāli arī. kad, nu, daudz saka to, ka, ja tu gribi labi justies, vienkārši izdari kā otram kaut ko labu, nu, tā kā, un tur ir tik labi jutīsies. Jā, un īstenībā tas nāk atpakaļ. Kāpēc es teicu, ka šodien ir ļoti laba diena? Nu, es strādāju bērndārzā, un šodien viena māma man uzrakst, viņai bērns gan nebija šodien bērndārzā, bet es vienmēr kaut ko, ka mēs kaut ko iestaram, es aizsūtu vecākiem čatā, un man tā mamma raksta tik sirsnīgi ziņu, paldies, ka tu esi, un ka tu tik forša, un tā. Un zin kā, un tas atkal tāds ritīgais, jā, rāviens uz priekšu, man pat asars acīs, jā, un viss tik forši, okei, es varu atkal paukt kaut kur tālāk. Yeah. Kas ir kaut kāds lietiņas, ko varbūt tās tu ieteikti tagad, nu tāda viena lieta, tāda spēcīga lieta, kas tev nāk prātā, varbūt tās tiešām tikai viena,
vecākiem un cilvēkiem, kas grib kaut ko darīt, grib mainīties, grib redzēt lietas savādāk, bet viņi vienmēr tikai īsti nav atraduši, ar ko sākt. Nesatraukties to, ko nevar ietekmēt. Nesatraukties ar to, ko nevar ietekmēt. Nesatraukties par to, ko tu nevar ietekmēt. Ja? Mm-hmm. Nu, ir kaut kādas lietas, ko es nevaru ietekmēt. Nu, es par viņām nesatraucos. Priekš kam man tagad uztraukties, jā, uzvilkt sevi, ja es tur neko nevaru izdarīt. Mm. Tas ir ritīgi labi. Man ir vēl viens. Kur jā. Cilvēkiem būt iespējams atrast tavus produktiņus vai uzzināt nedaudz vairāk? Kāds, kur cilvēki var sākt ar tevi varbūt strādāt kopā? Tu teici par to pašām pep mamām, ja tā bija pareizi. Jā. Kā cilvēkiem tev atrast? Ir kaut kāds mājaslaps, Instagram vai kaut kas? Pastāst tā mamām, kuras grib atrast, nu, par spēlēs, un tā mamām, varbūt tās, kuras grib tev uzrunāt, kā, nu, kā pep mamu. Jā, jo tā divas lietas, ko tu var, tā kā, nu, piedāvāt cilvēkiem, un tas ir diezgan fantastisks, kā mēs šeit esam dzirdējuši, ja, šodien. Pastāst, lūdzu. Tā, par pepmamām ir tā, ka šobrīd es vēl mācos, neko baigi es te tagad ņemtu un konsultēt nevaru, jo es esmu mācību procesā. Bet kaut kad tuvākajā laikā es varēšu sākt konsultēt kā pepmama apmācībā, tās ir bezmaksas konsultācijas, kur var pieteikties vecāki. Tur visdrīzākais caur manu Instagram profilu. Kā viņi te var atrast? Lauma Buguļko. Yeah. Okay. Mēs arī drīkstēsim tavus visus linktiņus, salikt visu aprakstiņā, saliksim, jā, okay, forši. Un spēles arī vai nu uz Instagram, vai nu uz laumiņasdarbi.com. Laumiņas? Laumiņas darbi, jā. Laumiņasdarbi.com. Jā, jā, jo es esmu, nu, man arī šodien mugurā ir laumiņa, un man ir visur apkārt laumiņas, un es pat kā laumiņa, un tāpēc radās šis te nosaukums. Okay. Nu, fantastiski, milzīgs tev, paldies, Lauma. Jā, paldies jums. Paldies, ka paciemojies. Paldies visiem, kas klausījās. Paldies visām mamām, kas klausījās. Ja tev patika vai lika aizdomāties, padalies ar vienu draugu. Aizsūt podcastu. Paldies, čau. Un, nē, nav vēl čau, šī epizode vēl nav beigusies. Ja arī tu esi labs cilvēks, atstāj mums 5 zvaigznītes. Mēs to pavisam noteikti novērtēsim. Turās. Paldies, čau.